un pie telefona Māris Rombergs. Labrīt! Labrīt! Nu, nemierīga nakts bija Ziepniekkalna pusē un izdevās arī fiksēt tos moments, kad deg trīs automašīnas. Godīgi sakot, tāds nebija skats. Vai tad terorakts bez maz vai tāds nelaimes gadījums? Izbraukušais vadu komandieris dod informāciju, kad ugunsgrēka iespējamais iemesls ir elektroīsavienojums. Nu, tālākā izmeklēšana noskaidros īstos ugunsgrēka cēloņus. Nu, bet patiesībā trīs mašīnas vienlaicīgi. Vai tas, ir, tas uguns ir pārmeties uz blakus esošajām vai, vai šīs trīs mašīnas vienlaicīgi ir aizdegušās? Nu, ir iespēja, kad arī uguns arī var pārmesties, jo, ja notiek aizdegšanās un vienlaicīgi varētu bāku bojāt un iztekt degvielu, un tad viņu var arī skart arī blakus esošās mašīnas. Sēd, ugunsdzēsē esot izteikuši arī domu, nu, de domu, bet tad konstatējuši faktu, ka šonakt trīs vietās dažādās ir bijuši, bijušas uguns nelaimes, kas ir saistīts ar automobīļu aizdegšanos. Kādi vēl ir bijuši gadījumi? Nu, Rīgā vēl spilus ilā garāžā jumts dega un vieglā automašīna 4 kvadrātu metru platībā un vakar vakarā arī uz Ulmaņa gatavs vieglā automašīna bija aizdegusies un pats galvenais, ka vēl līdz cilvēki brauc garām, nepalīdz, neapstājās un neveic dzēšanu. Un pat neviens zvans nebija, un labi, kad brauca garām Rīgas operatīvais štābs un ieraudzīja, un apstājās, izsauca ugunsdzēsējus, un paši ar ugunsdzēšamo aparātu, kas ir uz štāba mašīnas. Patiesībā bieži notiek uguns nelaimes ar transporta līdzekļiem, ar automobīļiem? Es nevarētu teikt, ka tas būtu bieži, bet notiek